Raidījumu piedāvā American Express Gold un Stoller. Raidījumu atbalsta Ģiensirdīgai apdrošināšana, San Pellegrino, Air Baltica, La Telekom televīzija, ceļojumu aģentūra FTB Latvija. Labrītiņš, šo rītiņš, šo skaisto rītiņš, šo burvīgo rītiņu, no Mārtiņa Rītiņa, no Vincenta un no labāks. Un šodien viens raidījums ar bišķīti pārmaiņu ar rozīnīti. Taisam pirms Ziemassvētkiem es esmu uzaicinājis uz Latviju manu labu kolēģi un draugu Mārtiņu Plunos. Mārtiņš ir dzīvojis Anglijā, tāpat tās kā es, bet arī, kas mums ir kopīgs un līdzīgs, mēs esam no tās pašas izcelsmes, mums abi vecāki ir latvieši. Un, kad mēs bijām maziņi, mēs spēlējām nometnē pa vasaru, tādā nometnē saucās Almēlija. Un tāpēc Mārtiņš, es esmu viņu daudz sekojis, viņš ir Anglijā 2 laiku Michelin pavārs, 15 gadus viņam bijis 2 zvaigznes, un tas restorāns, kas viņam ir bijis, kas no sirds nāk, saucās restorāns Letonī, kas nozīmē, tulkojot Latvija. Un šeit, Mārtiņ, lielākais prieks tev redzēt Latvijā atkal. Nice to meet you, and such a pleasure to be here. It is an honor to have you here. Thank you. But today you're going to show. Šodien tu mums parādīsi 2 receptes. Jā, receptes ar saukli, kad austrumi satiek rietumus. Rietumvalsts, no kuras esmu atbraucis, satiek Austrumu Eiropu, kur mēs esam tagad. Šīs būs receptes, kuras var pagatavot arī mājās, un es izmantošu vietējos produktus, arī Latvijas degvīnu. It's dishes that you can do not only in restaurant but at home, and I want to use a little bit of local ingredients. We're going to use some Latvian vodka. Latvian vodka. Now, we're going deep. Es redzu, ka tā ir kanģa. Jā, kanģa. Es tādu iepriekš nebiju lietojis, diezgan stipra. This is the moonshine, and I've never seen, but it's quite strong. Jā, tā ir kanģa. But we're going to do a fish which is quite popular. Bet gatavosim mēs zivi, kas Latvijā ir diezgan populāra, kaut arī mūsu ūdeņos tā nav sastopama. Tā ir skumbrija. Patīkami trekna zivs. Šai sezonai atbilstoša, jo, manuprāt, tai ir īsta ziemas garša. And this is a seasonal thing because we're going to do with beetroot, but mackerel is a fish that we tend to eat more. Skumbriju vairāk ēdam vasarās, kaut gan ziemā, kad tā peld augstajos ūdeņos, tā uzbarojas un tā ir labāka kvalitāte. Tu teici, ka tā ir attāla radiniece tuncim. Es savukārt zinu, ka daži pavāri ziemā ķertā skumbrijas tunča vietā labprāt izmanto suši gatavošanā. Abām zivīm ir ļoti līdzīga garša un gaļas struktūra, taču skumbrijai ir stiprāka garša, un tā ir krietni lētāka. And much cheaper. And cheaper. Yeah. Much cheaper. Yeah, for sure. Yes. Mēs izmantosim tikai fileju. Es šodien esmu palīga lomā. Saki, kas man jādara, un es darīšu. Te ir visas sastāvdaļas. Sāksim ar marinādi. Sugar. So we have acid and sugar. Yes. Sweetness, sharpness. Shallot. Sīpols, šalots, Lemon. citrons. Lemon skin for oil. Citronu miziņu. Pink pepper. Rozā pipergrauds. Sāls. And roasted coriander seed. Koriander. Tas ir marinādes pamats. Tagad to visu saliksim kopā. Vispirms ļoti plānā šķelītē sagriežam šalotes sīpolu, tāpat kā citronu, lai izvilktu visu garšu no tā. Maximum flavor. So we're just going to slice this. And this will be enough because we don't need to make too much. Overpowered. Yeah. So let's take our pan. Put our Viņš ir sagriezts ļoti plāni, ļoti smalki, lai vairāk tās garšas izvelk ārā no tā sīpola. Okay, so with the shallots, we're just going to put the pink peppercorns. Rozā pipergraudi, jā. And these we just broken a little bit. Bišķīt sadauzīt viņi. Tas ir jūras sāls. Dabīgs, jo nav rūpnieciski apstrādāts. Šīs ir grauzdētas korianda sēklas. Right. And we roast the spice, the coriander. Jā. Cukuru saldumam. The sugar for the sweetness. Aha. And then vinegar. And this is white wine vinegar. Baltvīnētiks. Jā. 2 minutes. 2 minūtes maksimums. Ar 2 minūtēm pietiek, lai izvilktu sīpola un pārējo sastāvdaļu garšu un lai izkausētu sāli un cukuru. Dissolve the sugar. Right. So we make basically a pickle, a liquor. Just let it bleed, let the onion bleed. Okay, 2 minutes. 2 minūtes ir pagājušas. Šobrīd tas ir ļoti karsts. Vārīt to nevajag. Yes. Off the heat. We don't need to cook. What we're going to put is our lemon. Aha. And we cut this very thin because
Pieliekam smalki sagrieztu citronu un citrona miziņu. Tajā ir daudz citrona eļļas. The skin has a lot of oil. And then we put Pieliekam arī svaigu koriandru, kam ir citādāka garša nekā sēkliņām. flavor of coriander. Yes. And the fresh one is perfume. Yes. Okay, this is the basic marinade. Šķidrums vēl ir karsts. Pievienojam arī kanģu, kas gatavota no graudiem, nevis Do kartupeļiem. this, the liquid is still hot because what we're after, this is from, I believe, from grain. Yes, not it is. potato. Yeah. So what we're going to do is we're going to put our moonshine in. Now, this Šī ir legāla kanģa, vai tad ir arī nelegālā? Par to nerunāsim. Šī ir legālā. This is official. This Okay. is official. So we put a little bit of moonshine. Pieliesim pavisam nedaudz. Ja nav kanģas, var lietot degvīnu, tikai degvīnu. Šis, protams, ir stiprāks. Lieta tāda, ka pieliet to karstam šķidrumam, alkohols iztvaiko, bet graudu garša paliek. Put into hot liquid. Yes. You know, alcohol evaporates. That's right. All we're left with is the flavor of the grain. So the Tad šo varēs dot arī bērniem? Pavisam droši. Patreiz mēs ļausim tam atzist, jo ieliekot tajā zīvi, tagad tā sāks vārīties, bet mums to nevajag. Cook it. So we Yeah. need to leave this to get cold. Yeah. You taste freshness. Pagaršo. Svaigs, nedaudz salds, nedaudz skāps. Nedaudz var just arī kanģu. Ja tās nebūtu, garša būtu pliekana un līdzinātos komerciālai marinādei. And also a kind of too much like commercial pickle. Yeah. Šī ir paštaisīta. Es gatavoju tev, tāpēc tai ir jābūt īpašai. This for you. And it's more special. It's more special too. Exactly. Yeah. So all we do is we're going to trim this to take it a little bit more even. Take this one off. Okay. Like that. And then we pinch the fish. Nogriežam galu, nedaudz saspiežam filē un ik pēc puscentimetra iegriežam. A half centimeter maybe. We put a little cut. Not too deep, not too broad, but just a little cut. Caur šiem iegriezumiem marināde iekļūs filējā. To pašu izdarām arī ar otru filēju. Through the skin into the flesh. But the marinade can get in there. Yeah. Okay. So we do the same with the other fillet. What we do is we're going to put this 15 minutes max. Liekam marinādē un turam maksimums 15 minūtes, ne ilgāk. Biezumu saliekam pa virsu un ieberžam, lai šķidrums labāk iesūcas. So get the juices to start to penetrate Yes. and soak in. Okay. Okay, let's. Okay, right. There, it's been resting now. So Yeah. that 15 minutes Zivs ir atpūtusies. Marināde ir iesūkusies, ņemam filējas ārā. to overcook. So what we need to do now is we're just going to take all of the pieces. It doesn't matter if there's a few little bits of the Ja kaut kas no marinādes tai ir pielipis, nekas tas var palikt. Redzi, kā ir mainījusies zivs struktūra. Starp citu, to varēs arī šādu, bet mēs liekam pannā. Yes, of course. Yeah. So we're going to lay this in our tray because we need to get some oil on because we've taken a lot of the oil away with our marinade. This marinade Marinādi droši var izmantot atkārtoti vēl vismaz 2 reizes. Es parasti vienā marinādē pa kārtai noturu 13 filējas. Tas ir ekonomiski izdevīgi. economy, you know, Okay, it's yeah. all about saving some money. So we're going to use olive oil. Ņemam olīveļu. Šī gan ir laba, man patīk tās smarža. Zini, ko tā man atgādina? Tikko nopļautu zāli. Like you've just cut the grass. Yeah. The smell of fresh cut grass. Yeah, Beautiful. Anyway, My favorite. Pārliejam nedaudz olīveļas. So once we've done this, we're going to now dip it and we turn. Now you see Cik skaisti izskatās tie iegriezumi. Pēc grilēšanas uzkaisīsim vēl nedaudz sāls. Marinādē bija pietiekami sāls, taču es vēlos, lai ēdot var sajust sāls kristālus. We don't need too much, but we just want the texture of crystals. So when you bite. Yeah. So what I've done, we've got cooked beetroot. We've diced it. We spent Right. a little bit of time to make the shape. Bieti ir cepta, un tad viņi ir nomizot, un tad viņi mazos kupiņos sagriezt. And this is cooked. This is just poached in the skin, and then we take the Yeah. skin away after. So we've trimmed it into the dice. So the pieces that are left, we've turned Yeah. some into powder. Ja. Just concentrates the flavor, and some into puree. Ja. Un tie atgriezumi no tām kupiņām mēs esam uztaisījuši biezeni. Mēs arī esam uztaisījuši, sakaltējuši to bieti, lai mums ir arī tāds pulveris. Nu, mums būs 3 tekstūras bietis šeit. And then the other combination, which goes so well with the fish and with the beetroot, we've got egg, white and yellow. Un egg. olas baltums, olas zeltainums, un arī vienā ziņā tā ir tradicionāli, un mēs liekam ar sīvi. What we're going to do is we're going to mix. Sajauksim kopā cepto biešu kubiņus un biešu biezeni. Vieni paši kubiņi būs pārāk pliekani. State it's a little bit too flat. Jā. So we're going to take some of this puree. Now the puree, you can see, it's a lovely rich. Oh, it's beautiful. It's beautiful. It's stunning. Biezeni daudz nevajag. Mēs tikai gribam, lai tas salipina kopā biešu kubiņus. It's creating a covering. It makes it a little bit sticky. Nedaudz piparu un pavisam mazliet sāls, tikai dažas plieksnītes.
just a few flakes of salt. So, and again. So we're happy with that. Now we're going to... Tik tālu esam tikuši. Varam likt kopā porciju. Mums vajag šķīvi. Dice. Now, the thing is with the beetroot, we don't want to overpower. This is a starter, as we said. Now we put some puree. Uzliksim arī nedaudz biezeņa. Tam jābūt istabas temperatūrā. So, another bestecken. Thank you. With the puree. This, at room temperature, the flavor comes out. If it's too cold, we have to... okay, so now we'll just take a little of our puree. And now we're going to just take some of our... Nedaudz arī biešu pulveri. This, again, is more about intensity of flavor, you know? Again, Olu baltumus nepārāk daudz. Labāk mazāk. not too heavy. Everything is... less is more. Un olu dzeltenumus. It's contrast color and obviously the taste, you know. And then we just take a little of our chervil. Now, as you said, it's very aniseed flavor. Karvele. As you say, Karvele. Carvele. Beautiful. Now we're Tagad mums tikai jāuzgrilē zivs. Jāuzliek nedaudz eļas, jāuzkaisa drusciņu sāls un viss. Jā, ok. Jā. Tagad to var likt zem griļa. Ja jums nav grils, jūs varat ar šo te gāzes pistoli, daudziem tas nav mājās, arī jau var cept uz pannas. Bet labāk tas karstums nāk no pāris minūtes tikai, kas bija vajadzīgs, un mēs redzam, ka viņš smuki karamelizējies ir. So this one is nice and crunchy, crispy. The sugar that's in there is caramelized, and the fish is just set. Okay. Jā, Just nice set. and firm. Yeah. Tā ir uzkoda, tādēļ vienai porcijai ņemsim vienu fileju. Starter. Aha. Okay, we're going to lay this on our plate. Then very, very simple, very clean, crispy. Augstākā labuma olīveļa, Oil has come away from it, so Yes. we'll put a little oil on the top. un, kā jau teicu, pa virsmu nedaudz sāls kristālu. Texture and crunch. We're going to put Yeah. some coarse salt across the top. Wow. Just when it goes. Ļoti vienkārši. Kad austrumi satiek rietumus. Skumbrija. Scumbria. Skumbrija. Scumbria with beetroot. Viegli marinēt skumbrija ar bieti. Viņš ir vārīts tīrā ūdenī, ne sāls, ne pipers, nekas, tikai tīrā ūdenī. Otrā recepte. Tagad mēs gatavosim jēru. Tagad, ja jūs visiem labi atmiņat, kad Mārtiņš un mēs Londonā šī pašā raidījumā gatavojam jēru, kad mēs bijām aizvākuši uz Borough Market un atvedam apkārt pie man brāļi, mēs gatavojam jēra ribiņa. Pēc šeit mēs gatavosim jēru no visa sēdļa. Te, kur ir tā muguras daļa. Šī ir jēra labākā, garšīgākā un arī dārgākā daļa. Kā zināms, gaļas garša slēpjas taukos. Doesn't do a lot. Yeah. And then And you've got here's the fillets. the fillets. Ja? Un šeit tās fillets, kas jau ir izgriezti ārā, ir Yeah, and this one is the top. nekur ir tā mugura So daļa this one is there. notīrīta. Tā divas tādi gabalas šeit. Okay. And what we've done is we've trimmed this back. Now the problem we've got is that this is pure protein. Šis ir tīrs proteīns. Kā zināms, gaļas garša slēpjas taukos. Lūk, tauki, kurus nogriezām, bet prom nemetām. Mēs to sasmalcinājām un lēnām cepām. Cook this slowly to make this one. Tad mēs esam lēnām cepuši viņu, izkausējuši, un redz, kas mums iznāk te. Tāpat tās gandrīz kā cūkas tauki ir izkausēti. So that's got Yeah. all the flavour in. So when we fry our lamb, we're going to cook it Yeah. back in some of the fat with oil because this won't get enough temperature. The oil will give us temperature, this will give us the flavour. Un tas iedos to garšu, ko mēs gribam, jo taukos ir daudz garšas, ko nekad nedrīkst mest ārā. Roasted garlic. Ja, ienāva arī šķiploks, tad mēs redzam, ka te iekšā viņš ir tiešām krējamīgs, ja, ka viņš te saspiežās smuki. Ja. Tad pienāva arī. And we've cooked this in milk because it takes some of the strength of the Yeah. garlic away. So Yeah. it's poached very Viņš gently. paliek maigāks. And a few kad pienāvā. Mēs esam uztaisījuši biezeni. We're also going to use the banana shallots. Now these shallots have been cooked in a bag, but you can poach the shallots. Yes, So it's cooked in the skin. Everything Yeah. is cooked. Viņi ir cepti mizā, viņi iekšā, tad mēs redzam, viņi tagad ir mīksti. What I'm going to do with the shallots
Ar visu mizu krāsnī cepto sīpolus pārgriežam uz pusēm. Similar in the restaurant. We're just going to split them in half through the root. Yes. Put it on the stone. A little bit of, as we said, some of Paņemam jēra taukus. Tajos slēpjas jēra garša, un tā kā šis ir jēra ēdiens, šī garša mums netraucēs. So what we want is the flavor of lamb Go throughout the dish. Also, we put a little bit of oil. Like I said, the oil is Pieliekam nedaudz olīveļas un apcepam sīpolus no tās puses, kur nav mizas. Pieliekam arī dažus pienā vārītos ķiplokus. We're also going to put in some of our garlic, the poached one in the milk. We don't need to, we're going to cook to the skin because we want our inside to be nice and creamy. Now at this stage is we put a little bit of salt because Šajā brīdī pieliekam sāli. Piparus neliekam. You know, now is that little bit of seasoning, okay? And we don't put any pepper because we don't want any pieces in our sauce when we sauce Okay. pepper. So basically Ar šiem tā kā būtu pabeiguši. Liekam siltumā, lai gaida savu kārtu. Ņemam jēra taukus. Arī olīveļu pusi uz pusi. our lovely creamy lamb fat goes in. Olive oil, 50-50. We need to Taukvielām jāuzkarst kārtīgi, pretējā gadījumā gaļa sutināsies, bet mēs negribam, lai to aprauj no visām pusēm un lai viss sulīgais paliek iekšā. Katreiz pie šāda maiga gaļas, pašās beigās pirms viņa cep, tad ir izvilks ārā visu to labo, to suli, kas iekšā ir. Pieliekam arī veselu ķiploku un rozmarīnu. Rozmarīns ir ideāli piemērots jēra gaļai. Tagad to nevajadzētu kustināt, lai tas vienmērīgi apcepās. So, and what I tend not to do is to move the meat, because the more you move it, it doesn't get the heat. We're trying to caramelize, we stand it on all faces, and then we just rest. Okay, so what I'm going to do now, because our lamb is pretty much cooked, it needs to Jērs ir izcepies un tam jāļauj atpūsties. Jebkurai gaļai ir jāatpūšās. Lai tas neturpinātu cepties, uzsēdināsim to uz rozmarīna un ķiploka, kura garšu jērs vēl turpinās uzņemt. Flavors are going to permeate into the meat while it rests. So what I do again is just put on the side. Šis ir jēra pavēders. Tāpat tās, kad cūks pavēders, viņš samērā ļoti trekns, bet te ir ļoti daudz te gaļas te iekšā. Un tā gaļas, viņa nāk tādā strēmelēs šeit. Viņš ir vārīts tīrā ūdenī, ne sāls, ne pipers, nekas, tikai tīrā ūdenī. Un tad mēs redzam, kad viņš ir augsts, viņš atrisējās, tu vari viņu saplēst mazos gabaliņos, tā kā strēmeles šeit. Un šo mēs cepsim oliveļā, lai viņš ir kraukšķīgs, lai ir vairāk tās tekstūras šeit. Tātad viss šis no tā jēra, viss ir noderīgs. Voilà. Okay. So now we're going to fry this. We set, as I heard you say, we've got olive oil. We set this at about 160 degree because if it's too hot, it burns. If it's too cold, it gets greasy. 160 grādi pakāpst nedrīkst un zem 160 arī nedrīkst. So we're going to just drop this in. As you can see, Redzat, tas uzreiz sāk burbuļot, jo izdalās liekais mitrums. Kad burbuliši pazūd, mitrums ir prom un produkts ir kļuvis kraukšķīgs. Arī burbuļu kļūst arvien mazāk. See now the bubbles get smaller, gets quieter, getting evaporated. Un tad to uzliek uz papīra dvieļu, var uz virtuves dvieļu viņa likt. To keep it crispy, we put fine salt. A little bit fine salt. Lai viņš glabātos kraukšķīgs, mēs uzperam smalku sāli. Nekurties, viņš ir milzīgs liels darbs, tik priekšējā te, bet iedomājieties, tā ir tā ēdienas baudīšana. And we're going to use lemon, freshness, citron, and rosemary. Pa virs uzskaitām smalki sakapāt rozmarīnu, jo arī jēram klāt ir rozmarīns. So what I'll do is I'll take the knife, we're going to cut this very, very fine. Very, very fine. So this, for me, Manuprāt, ar šo pietiks. So we're just going to sprinkle this one. And because our lamb skin is a little bit warm, it starts to take the oils from the rosemary, you know? Okay. And then with our Uzrīvējam arī nedaudz citrona miziņas. Ja kas, tas neutralizēs lieko sāli. zest.
Again, lemon, it takes away the greasiness of, Right. of our dish. Now we're coming to the finish. Now we come to the finish. Now, so we're going to do some sprout tops. This is very... Ko iesāksim ar Briseles kāpostiem? Tiem tagad ir īstā sezona. Mēs atkal ņemam jēra taukus, liekam karstā pannā, pieliejam arī klāt olīveļu. We're going to take, again, some of our lamb fat, because it's that flavour we want, into a hot pan. Maybe it's a bit too... We're going to take a little bit of oil. We're going to take our sprout tops now, because they've got the water in, they're going to... Šeit tukšs ūdens ir ar tiem Briseles kāpostu lapām. Tad viņš arī cepās un svaikojās tajā pašā laikā. And what it gives us is, I want to keep the colour. Es vēlos saglabāt krāsu. Ja mēs vārītu, viņi zaudētu krāsu. Nedaudz sāls un viss. And that's it. But the difference is because we've got lamb fat, we take a little juice. Lai neutralizētu lieko jēra tauku garšu, piespiežam citrona sulu. A little bit of juice. Our torsion as well. Now we're going to just do the lamb. Okay, so our lamb. Nu, jāķeras klāt jēram. Okay, I'm going to take the lamb out. But what I do is when I cut this, I'm going to rest this on the paper as well, just on the felt. So we're just going to cut. Lai neļautu iztecēt jēra sulai, griezīsim slīpi. We want to keep the juice inside. So because it's rested, the juice should be okay inside. A little bit over. It's nice and pink still. Atliek vien to visu salikt kopā. Uzspiedīsim arī pienā vārīto ķiploku biezeni. Daudz ne, mazlietiņ. We don't need too much. It's more of a punch, a last minute little punch, okay? And then we have our lovely ficelle, our crispy lamb breast. This sauce is... Un te ir mana sarkanvīna mērce. Mani skatītāji zina, kā tā top un ka tās pagatavošanai nepieciešamas 3 dienas. So we just put a little sauce and again... Uzliesim pavisam nedaudz mērces. Parasti to jau pie galda izdara viesmīlis. At the table, you just put a little sauce, maybe a little on your meat. And then you serve a little on the side. But for me, it's beautiful. Simple. Šis ir pavisam cits, ko reiz kopā gatavojām Londonā. Yeah. Tagad, ja jūs tikai tagad esat pieslēgušies, un jūs redzat dubultīgi, mēs esam 2 Mārtiņi, un ko mēs esam gatavojuši, neuztraucaties. Pieslēdzaties pie Latvijas interaktīvu televīzijas, arhīviem, skatieties, kas var būt labāks par šo, un visi atklāts. Voilà. Paldies. Kā sauc šāda tilpuma īstā šampāniešu pudeli? Atbildi sūtiet uz šo adresi līdz 15. decembrim. Balvas izlozēsim 22. decembrī īsi pirms Ziemassvētkiem. Pirmo pareizo atbildi mēs izlozēsim, saņem šo te stoleru trumbuli. Otro vārdu, ko mēs izlozēsim, saņems no Gencerīgiem dāvanu karti pa 30 latiem. Trešo galveno balvu saņems vakariņas divatā, restorāna Vincentā, šeit pie manis, ar komplimentiem no American Express. Un beigās, pēdējo raidījumu šo gadu, 29. decembrī, mēs izlozēsim no visiem iesūtītām pareizām atbildēm šo te stoleru kafijas aparātu un šo te milzīgo skaisto šampāniešu pudeli. Taisni priekš jums uz jauno gadu sagaidīšanu. Raidījums tapis sadarbībā ar American Express Gold un Stolar. Raidījumu atbalsta Gencerīgie apdrošināšana, San Pellegrino, Air Baltica, La Telekom televīzija, ceļojumu aģentūra FTB Latvija.